Lai gan Lielbritānija nākamo divu gadu laikā būs izstājusies no Eiropas Savienības, tomēr angļu valoda visticamāk arī turpmāk būs galvenā darba valoda Eiropā. Pat labam 72% Eiropas Savienības dokumentu vispirms tiek uzrakstīti angliski, tikai 12% franču un 3% vācu valodā. Pēc tam tos iztulko visās dalību valstu valodās arī latviešu un tas izmaksā prāvu summu. Kaut arī tulkošana ir ļoti dārga, neviens neuzdrošinās apšaubīt tās nepieciešamību. Kāpēc tā? To pētīja mūsu korespondente Briselē Ilze Nagla. Katru gadu Eiropas Savienība rakstiskai un mutiskai tulkošanai 24 Eiropas Savienības oficiālajās valodās tērē apmēram 1,1 miljardu eiro. Un ja mēs salīdzinām šo summu ar Latvijas budžetu, tad tā ir apmēram 1/9 daļa no Latvijas gada budžeta. Bet tāda ir cena, lai Eiropā visu valstu pilsoņiem būtu pieejami dokumenti savā valodā un lai atbraucot uz Eiropas Savienības institūcijām varētu runāt un klausīties savā valodā. Un tulkošanas saimniecība Eiropas Savienības institūcijās ir liela. Eiroparlamentam ir savs tulkošanas dienests, savs kopīgs ir Eiropas komisijai un Eiropas Savienības padomei. Dokumentu tulkotāji strādā atsevišķi, mutiskie tulki atsevišķi. Piemēram, Eiropas Savienības padomē dienā vidēji notiek ap 15-20 sēdēm, kurās piedalās dažādi eksperti un kuru teiktais tiek tulkots bieži vien arī latviešu valodā. Ieva Zauberga, kas vada latviešu valodas mutiskos tulkus, teica, Eiropas Savienības padomē Latvija latviešu tulkus pieprasa bieži. Pēc aktīvā lietojuma latviešu valoda ir tūlītais piecām lielajām valodām. Mums latviešu valoda nav viņa tikai komunikatīvā funkcija. Ka viņa ir vēl kaut kas klāt, kaut kas simbolisks, arī politisks, es pat teiktu, jo latviešu valoda, kā mēs visi zinām, ir gadsimtiem ilgi konkurējusi ar citām valodām, un tāpēc, ja mēs paši viņu nelietosim un neakcentēsim, ja viņi nebūs svarīgi mums pašiem, tad citi to respektēs vēl jau mazāk, un tas ļoti iezīmēs šeit Latvijas attieksmē pret multilingvālismu un pret valodām kopumā atšķirībā, piemēram, no skandināviem, kur viņiem, kā dāņiem, zviedriem, piemēram, valoda ir tīrs komunikācijas instruments, un tad bieži vien viņi arī atsakās no tulkojuma un neizmanto tulkus. Igaunija diezgan konsekventi runā angliski, teiksim tā. Varbūt, ka viņi iet Skandināvijas ceļu, un Igaunijas prezidentūras sākumā viņi arī oficiāli paziņoja, ka oficiālā Igaunijas prezidentūras valoda būs angļu valoda. Tas nenozīmē, ka sēdes atsevišķos gadījumos un praktiski izrādījās diezgan daudzos gadījumos tiek vadītas igauņu valodā, bet nu, tas oficiālais uzstādījums ir, ka mēs esam ļoti pragmātiski. Gadā katrai valodai no kopienas budžeta tiek piešķirti 1,8 miljonu eiro. Valstīm ir atļauts daļu šīs naudas novirzīt, piemēram, ekspertu ceļu izdevumiem, bet Latvija to vienmēr izvēlas izmantot tieši tulkošanai. Un tulkošana no latviešu un uz latviešu valodu te pārsvarā notiek caur angļu valodu. Tā un nevis franču valoda dominē, bet tam angļu valoda ir arī aizkulišu un lobēšanas valoda. Tāpēc tulki prognozē, pēc Brexit tas nemainīsies. Pēc tam angļu valodu kā oficiālo valodu ir pieteikuši arī īri un maltieši. Mēs esam savā dienestā noformulējuši, ka angļu valoda ir nepieciešama, lai vispār uzturētu multilingvālismu sistēmu. Tāpēc, ka, ja piemēram Latvija grib runāt latviski, tad mēs tulki tulkojam to, ko viņi saka angliski pārsvarā. Ir dažkārt arī franciski, vāciski, bet mazāk tomēr lielais vairākums no tās augtiem retūriem, tulkojumiem no nacionālām valodām uz lielo valodu ir angļu valodā. Tātad tas, ko piemēram Angela Merkele vai Emmanuels Macrons Eiropadomē sadzird no Māra Kučīnska teiktā, ir tas, ko Ieva pastāsta angliski, vācu un franču tulkiem. Tulki pēc būtības ir Latvijas balss Eiropā. Ilze Nagla, Māris Jurgensons, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija no Briseles, Beļģijā.